Rekord augstās elektroenerģijas un dabasgāzes cenas atstājušas ietekmi ne tikai uz patērētāju maciņiem, bet arī enerģētikas uzņēmumu finanšu rādītājiem. Arī valstī piedarošais Latvenergo koncerns pagājušajā gadā sasniedzis rekord augstu apgrozījumu. Ar peļņu strādājuši arī citi uzņēmumi, kas darbojas energo apgādē, un plašāk par to stāsta Krišs Škairis. Latvenergo koncerna apgrozījums pērn provizoriski sasniedzis 1,842 miljārdus eiro. Tas ir par 70% vairāk nekā gadu iepriekš. Tikmēr koncerna peļņa pieaugusi 2,6 reizes, sasniedzot 183 miljonus eiro. Uzņēmumā skaidro, ka pozitīvu finanšu rādītājs ietekmējuši ne tikai pieaugušās enerģijas cenas, bet arī darbības paplašināšana tostarp pārvalstīs. Mēs diezgan strauji esam auguši Lietuvas tirgu. Un Baltijā kopumā mums ir palielinājies klientu skaits pēdējā laikā par 2,7 reizēm Baltijas valstīs. Plus nākušas klāt ir arī tādas nozares kā saules paneļi. Ieraugot koncerna peļņas rādītājs, daudziem varētu būt radies jautājums. Kādēļ cilvēkiem par energoresursiem jāmaksā augstas cenas, ja lielāko daļu peļņas koncerns jebkurā gadījumā nomaksā dividendēs, tādā veidā faktiski naudu atgriežot cilvēku makos? Tas, kas sabiedrībai psiholoģiski nepatīk, redzēt šo te varbūt peļņu, tas ir cilvēciski ļoti saprotams, bet nu, visas tās alternatīvas, ja, ko spēj piedāvāt, varbūt arī ierosinātāji, reāli viņas neatbilst esošajam tirgus regulējumam, neatbilst arī tirgumu, tātad mākslīgi pazemināt peļņu. Tas nozīmē censties kaut kā ietekmēt plašāku reģiona tirgu, ja, kur veidojās šī te elektroenerģijas tirdzniecība. Pērn ap 35% no visas mazumtirdzniecībā pārdotās elektrības Latvenergo bija Lietuvā un Igaunijā. No pagājušajā gada peļņas Latvenergo Latvijas valstī dividendēs plāno izmaksāt ap 130 miljoniem eiro. Tikmēr pēdējo 5 gadu laikā valsts budžetā iemaksātā summa sasniedz 585 miljonus eiro. Tas ir procentuāli augstākais rādītājs, kas ir starp konkurentiem. Jo faktiski citās valstīs šīs dividendes izmaksā mazāk un lielāka nauda tiek novirzīta attīstībai. Kārtība, kādā kapitāla sabiedrība lielāko peļņas daļu nomaksā dividendēs, valstī ļauj šo finansējumu novirzīt mērķēti tam, kam tas nepieciešams. Šī peļņai nonākot caur dividendēm arī valsts budžetā, jāsaka tā, ka valstī ir bijusi iespēja arī nu, no šiem līdzekļiem arī finansēt tās programmas, kas ļauj samazināt nērtiecīgi arī izmaksas, nu, gan mazai sargātām ģimenēm, gan mēs sniedzām atbalstu komersantiem. Nu, šāds mehānisms, kur uzņēmums tiešām efektīvi strādā, nopelna naudu, samaksā naudu valsts budžetā dividendēs un valsts prioritārajām sabiedrības grupām var kompensēt teiksim, elektroenerģijas pieaugumu, var izmantot citām budžeta prioritātēm. Tas ir, manuprāt, ļoti, ļoti pareizi. Savus finanšu darbības rādītājus par pērno gadu publicējuši arī citi enerģētikas uzņēmumi. Piemēram, valstī piedarošais enerģētikas koncerns augstspriegumu tīkls pēc provizoriskiem datiem strādājas ar tei 93% lielākiem ienākumiem, kas sasniedz 351 miljonu eiro. Savukārt koncerna peļņa bijusi 16 miljonu eiro, jeb par 60% vairāk nekā gadu iepriekš. Savus aptuvenos peļņas un apgrozījumu rādītājus publiskojas arī Latvijas gāzi, kuras galvenais akcionārs ir Krievijas Gazprom. Latvijas gāzes koncerns pērn Latvijā nopelnījis ap 690 miljoniem eiro. Savukārt ieņēmumi sasniedz 39 miljonus. Tie ir ievērojami pieauguma attiecībā pret 2021. Gada finanšu rādītājiem, neskatoties uz to, ka valstī kopējais gāzes patēriņš pērn sarucis. Krišs Škairis, Ivars Žepīts, Ksainis Kupčs, Latvijas televīzija.